Ar rezultātu par labu pašvaldībai ir noslēgusies vairāk nekā gadu ilga tiesāšanās starp Jēkabpils pilsētas domi un bijušo Jēkabpils reģionālās slimnīcas vadītāju Gvido Liepiņu. Kādreizējais slimnīcas valdes priekšsēdētājs tiesā pieprasīja piedzīt no vietvaras atsaukšanas pabalstu, kas sākotnēji bija iekļauts darba līgumā, bet ko pašvaldība atcēla īsi pirms Gvido Liepiņa atlaišanas no amata. 2019. gada jūnijā Jēkabpils pilsētas domes priekšsēdētājs Aivars Krabs, Jēkabpils reģionālās slimnīcas kapitāldaļu turētājs, atstādināja no amata tā brīža slimnīcas valdes priekšsēdētāju Gvido Liepiņu. Šāda lēmuma argumenti bija slimnīcas lielie zaudējumi, ar kādiem iestādi noslēdza 2018. gadu, komunikācijas problēmas iestādes iekšienē, kā arī optimizācijas procesi un nepietiekama rīcība, lai saņemtu atbilstošu valsts finansējumu par sniegtajiem pakalpojumiem. Līdztekus atstādināšanai no amata Aivars Krabs paziņoja par to, ka atceļ kapitāla sabiedrībā iepriekš noteikto atsaukšanas pabalstu 3 mēnešu algu apmērā. Tādējādi mainot starp pašvaldību un Gvido Liepiņu noslēgtā darba līguma punktu, kas paredzēja atstādināšanas gadījumā izmaksāt kompensāciju 3 mēnešu algu apmērā. Jau toreiz Gvido Liepiņš solīja vērsties tiesā, un to arī izdarīja. Lieta tika izskatīta Daugavpils tiesā, Latgales apgabaltiesā un augstākajā tiesā. Visās trīs instancēs tika lemts par labu pašvaldībai, un Gvido Liepiņa prasība noraidīta. Es esmu šokēts savā veidā. Ja. Manas sajūtas ir tādas, ka nu, Temīda viņa ir bezspēcīga. Ja. Bet, tā galvenā atziņa man šobrīd ir, ka arī, lai arī lēmums manā prasības gadījumā ir negatīvs, tas nemaina manu pārliecību par to, kad noslēgta vienošanās, kad viņu nevar vienpersonīgi kāds grozīt, ja, vai viena puse, nesaskaņojot ar otrām, ar otru pusi, var mainīt līguma nosacījumus. Tas manu pārliecību nemaina. Cilvēks diezgan daudz mūsu juridiskās nodaļas darbinieku, teiksim, kapacitāti ar šo prāvu aizņēma laika ziņā, un tie darbinieki varēja darīt daudz ko citu. Manā skatījumā saknē jau bija prasība iesniegta no visiem aspektiem skatoties nepareiza. Ļoti aicinātu cienījumam kungam atvainoties ne tik man, uz to es negaidu, bet atvainoties mūsu juridiskā departamenta vadītāja par tām profesionālā, manuprāt, profesionāli aizvainojošām lietām, ko viņš sarunāja tajā sēdes dienā. Gvido Liepiņš uzsver, ka sēdes laikā nekādas aizvainojošas frāzes neesot izteicis. Tas, kuram šķiet, ka viņš ir aizvainots, jā, nu, mēs varētu arī tikties un izrunāt. Jā, tā kā es domāju, ka nu, tiesas sēde vispār tas ir kaut kas tāds, nu, pirmo reizi man tāda pieredze bija, jā, un arī ir gan savas emocijas, gan arī abas puses diskutēja, tā kā bet es domāju, ka es biju korekts un neko vairāk kā par lietu arī nerunāju. Gvido Liepiņš teica, ka tiesāšanās viņam devusi jaunu pieredzi un iespēju iepazīt tuvāk Latvijas tiesu sistēmu. Tāpat viņš uzsver, ka likumi tiek interpretēti dažādi, un interpretācijas arī ir pamats lēmumu pieņemšanai. Tādēļ ir svarīgi, kā tiek noformulēta prasība un kādi argumenti tiek izmantoti tiesas procesā. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidzdaugavas televīzija.